Esiet sveicināti, dārgie skatītāji. Ir lietas, kas ir tā teikt, pamatvērtības mūsu ikdienā. Piemēram, tā ir ziema, sniegs aiz loka. Daudziem tas ir liels un patīkams brīdis. Bet ir lietas, kas nemainās, un arī tās vērtības. Piemēram, nu, ģenerālim kā nav, garās zeķis tā nav. Nu, pēc kā tu izskaties? Klausies, man līdz zem biksēm vai tev? Es esmu 2 metrus gan izvien no tevis. Es tev nekur nelienu. Vienkārši tas, ko redz, es redzu arī skatītāji. A kā tev ir? Man ir ļoti labi, viskārtībā. Nu, viskārtībā. Es šoreiz par to esmu padomājis. Es esi sveicināts. Čau. Ziemā. Atgādinu, es 15 minūtes uzņēmu. 15 minūtes, tad mēs iesim izveidināsim gaisu, galvas un vispārē un turpināsim. Zelta nagla. Pirmā nagla un kopā šī 97. epizoda. Mēs straujam soļiem soļojam līdz 100. Jā, pēc trešais es ceru, ka te būs liela torta uz galva. Jā, Karlisoni būs daudz te. Nu ko, zelta nagla, mēs šeit gribam salikt čupiņā visus ziemniekus, tā teikt, ziemas sportveidus. Un, protams, nu, lielākā raža šeit ir Renei, kā mēs sakam, Renes sportveidam. Nu, kamaniņām, šiciem. Jā, nu, 3 medaļas dabūt vienas pasaules čempionātas. Tas nav nekāds pasaules kauss, tātad sudraps. Bronza un vēl viena bronza. Super. Trijiem ņemot vērā to. Ne tikai brāļi brauc labi, tur vēl. Nē, es tik saku, kad kopumā es teikšu tā, tik daudz panākumu. Mums Rennes sporta veido nav bijis sen jau. Nu visos pasaules kausos. Jā. Nu labi, Dukurs brauc skaidrs, nu bobslejs, ja. Bet nu ja godīgi sakot, ja mēs paņemam visas Rennes sports tagad, nu skeletons, bobslejs, kamaniņas. Nu, uz Pekinas olimpiādu kaut kam jāizšauj. Labi. Nu, bet pasties, rezultāti baig labi. Pekins izšaus kāds pekīniets. Nu, nē, cīniets. Nu, tas ir, tur var izšaut tikai kaut Jā. Kādā skeletonā, bet nu, mums brāļi iet uz zeltu, man liekas. Super. Brāļi iet uz zeltu, Omskas spēlēs. Viņi ceram, ceram un vēlam veselību. Bet šoreiz mums ir 2 zelta naglas, jau otru mēs dosim arī. Nu, jau Eiropas čempionam. Bet tosies, bet biatlons. Kādu biatlonu esam runājuši pēdējo reizi? Nu, baigi sen ne. Ar labu vārdu neesam. Neesam, tāpēc, kad, bet nu, Eiropas Rastīs? Čempionāts ir Eiropas čempionāts. Nepiedalījās labākie 25. Jā. Bet kurš ņem liedzu? Nē, bet Eiropas tā vienmēr ir bijis, un tie, kas nav formā, tie vienmēr brauc. Nu, un Rastīs trāpī visus. Tie, kas nav formā, tie brauc, jā? Nu jā, tāpēc, ka viņi var dabūt kaut kādu pārliecību vai ko. Nu, kad tu visu laiku. Un, bet galvenais tas, ka abi, gan Rast ar Gujas, gan Indik dabūja zelta. Es teikšu, ka maciņi veries vaļā. Jau, tu biji ierakstījis savā Twitterī, kad nu pat būs prēmijas un cik, bet... Bet jābūt ir Eiropas čempionāts. Es zinu, ka tagad maina viņu to nolikumu pa prēmijām, bet... Bet, starp citu, interesanti daudzi skeptiski izteicās par šo Eiropas čempionātu, ka tas, kā tu minēji, ka tas nekas nav, bet zelts paliek zelts. Paliks šeit, pēc gadiem ilgi runās, ka tas bija tik un tik reizes Eiropas čempions. Un Rastīs pierādīja to, ka var sašaut visus. Beidzot. Nu ir, bet priekšā tā vēl ir lielai mači būs. Mači, tā kā es domāju, viņš, kausu, varbūt iespējams viņš vēl kaut ko parādīs. Te gan varētu teikt, gan jau izšaus, ne? Gan jau izšaus. Labi, brāļi. Gan ir izšaus. Rennes sporta veidam, tātad. Lielā zelta. Lielā zelta. Un... Divas lielās. Šķība. Un Rastīs un Bendika. Super. Sudraba nagla. Par Latvijas hokejistiem. Par Latvijas hokejistiem NHL. Tur mums 2 ir. Viens nu pat izcīnīja tā pirmās zvaigznes status pēc spēles. Klausies, es varu arī mums kāds skatīties, kas skatās, kad pēdējo reizi, iespējams pagājušajā sezonā Mežlīkins bija pirmā spēles zvaigzne. Nu kad viņš savu stāvēja. Spēles pirmā zvaigzne nav tik vienkārši, ja. Cik tur kopā tikai 3 Bļūgers bija trešais, ja, šo sezonu, bet nu tie 2 mūs priecē, gan Bļūgers, gan Mežlīkins. Mazliet Teodors arī piespēl, iedēva atkal kārtējo un viņš tur tai rezultatīvitātes ziņā ir un uz trešo maiņu pārvest. Maiņu, es par to vairāk domāju, ka viņi pacēli, tas nozīmē, ka treneris jau redz. Bet tavs kopīgais šobrīd skats. Tu nezini, nu Teodors iet uz augšu straujiem soļiem, vien iemeslu pēc, tāpēc ka nu var redzēt, ka viņš progresē, viņam līgums beidzās. Viņam ir jādabū jauns līgums. General menedžers ir pamets komanda. Kāpēc, kas tur bija? Nu es nezinu, tur ir kaut kā vai nu veselība vai kaut, nevarēju īsti saprast. Okay. Jaunais nāks, nezinu, bet nu Teodoram ir labi. Laba reputācija, manuprāt, viņš tajā komandā paliks un noslēgs labu līgumu. Kas sastiecās pa Elvi, nu, viņa korpisālo tā iet viens vēl otrs otru,
Un nesen kaut kāds eksperts arī teica, ka tas ir labākais duets visā NHL līgā. Vārds ar duets, ja? Vienā komandā. Kad viņi nu, var ļoti stabili labi stāvēt, un tas ir labi, tāpēc, ka nu, ja viens krīt un otrs nav, un tad nav okay. tas no. Bet te ir katram uzticās, un viņi ir ieņēmuši. Jā. Labi, iekšējā konkurence, te pašā laikā pagaidām arī labi rezultāti. Nu ko, dodam mūsējiem, par basketbolu mēs nerunāsim? Par basketbolu kaut kad vēlāk, jo pieci zaudējumi Dallasai pēc kārtas un okay. vispār godīgi sakot, pat negribas komentēt, tur jāpaskatās dziļāk viņa problēmas. Kaut gan, kaut kas tur kārtībā nav. Ģenerāli, tu vari ieskatīties dziļāk. Gana Vašingtona. Tu vari ieskatīties dziļāk. Vašingtona vēl trakāka situācija. Nu labi, viss, kad tu ieskatīsies dziļāk, tad runāsim. Bronzas nagla, skaitam laiku 363 dienas, nav. Nu, katru gadu vairāk, varbūt mazāk, bet kopā jau gadu nav. Jā, nu... Kāds ir uz to Nē, nu, atskats? Amerikā reiz... Pieminēja visādi, ne, tikai pieminēja, nu, tur jau atkal gāja visādas akcijas, un neviens netic, ka tas ir noticis, un tas, ka tiešām ir pazaudēts tāds cilvēks, zin, man arī vēl neticās. Ja godīgi sakot, es vēl neticu, ka tas ir noticis, ka tu redzi viņu dzīvi, ka viņš runā, Es tikko arī biju mani Ničēnoku video attiecībā par Toniju Parkeru, un jā. Tur vēl viņš runāja par Toniju. Vēl. Jā, jā. Liekas, nu, viņš runāja, viņš te pat ir, nekur viņš nekur nav aizgājis. Ja? Un tikai gads ja, pagājis, tikai. Kā liekas, nu, jau. Ne tikai un jau, un, bet liekas, ka viss te pat ir. Un nekas nu nav mainījies. Es nezinu, baigi grūtis. Labi, kopa vēl tā, bet ja tu ieraugu viņu blakus to bērnu, ja, tad tas labi, uzreiz sažņauda sirdi. Ja, kad, okay. Viņa visu dzīvi bija priekšā. Un tā. Bet, nu, kaut gan viņi bija kopā ar kobi. Tas ir baigi būtiski. Kad... Jā, viss lielā nagla notrīdz ar rociņas. Pieminam. Arī mēs pieminam, bet mēs dodamies tālāk. Karstā nagla. Es tev prasīju. Lai skatītāji zina, kur tu to esi dzirdējis, bet laikam jau ir datums konkrēti zināms. Runa Jā. Ir par Furyju un Joshua Jā, lielo. Jūnijā kaut. Būs cīņa. Abu štābi ir apstiprinājuši, ka sarunas ir jau galā. Bet, nu, tas... Un abi saņems pa simtiņam. 100 miljonu katram. Jā, bet godīgi sakot, abi briti, kas ir interesanti. Ja? Abi ļoti dažādi stili, ļoti dažādi stili. Es domāju, interesi būs milzīgi, manuprāt. Šitas trash talkers, jo mēs runāsim par trash talkeru, ir izcils, bet nu, viņš varbūt vēsturē vēl neieiet iekšā, bet kas attiecās par... Otrs ir inteliģents. Ja? Tā kā inteliģents pret pļāpu. Jā, pret pļāpu kārtīgi. Un es domāju, gan boksas, gan visu pasauli sekos līdzi, un galvenais mēs arī sekosim, tāpēc, ka viņa Amerikā nebuksēsies. Buksēsies Anglijā, un tāpēc mēs redzēsim. Tāpēc 4-5 naktī tā necelsies. Nu reiz tas jau gadsimta mačs tur. Nu, ne tikai, es domāju, okay. ka viņi arī ir ieplānots revanšu mačs. Jau. Es domāju. Tas tā vienu roku do par ģīmu, otru jau sarunāt vai? Jā. Nu, man ļoti interesē, tāpēc, ka, nu, zin kā, Labi. Milzīga nauda. Sekosim līdzi, un noteikti mēs arī taisīsim reportāžu. 100 miljoni. 100 miljoni. Katram. Cits arī Briedis pateica, ka viņš jau sāk gatavoties smagajiem svaram. Tā kā ļoti interesanti. Ok. Intervijā, jā. Ok. Kas tas ir? Kas ir tevi šodien? Tur cementā cena iekšā. Super! 97. epizode, no kurām es teikšu tā vismaz 97% tad ir tie gadījumi, kad mēs pieminām Krieviju. Jebkādā formā un arī... Tu zini, tas, kas tur notiek, sports plus... Politika. Jā, nu šoreiz dzels naglā mēs devam... Ar ķemiem panārinam. Jā, jo viņš aizstāvēja Navaļni. Galveno opozicionāru Navaļni un to atklāt pateica. Jā, sociālajā vidē viņš to izdarīja. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē tas, ka Krievijas izlasē viņu vairāk viens negaida. Tas ir viens. Otrs tas, ka viņu kritizē visi hokeja pietuvināti cilvēki, kas tur ir. Visi komentātori teica, nu panārinam varbūt savs viedoklis, bet... Ok, piekrītam, bet tas, kas notika pēc tam, tātad, no, starp Bļuger, Pittsburgh Penguins un New York Rangers. Bija spēle. Jā, bija spēle. Un Tīna Kandilaki, kas ir Bači TV galvenā... Producenta, jā. Ne producenta, nē, nu galvenā direktora pateica uz spēli, nerādīsim. Jo tur ir panārin. Jo tur mēs nevaram panārin rādīt. Amazing.
Amazing. Nu, bet tagad tā, izstāst. Nu, man kur sports un politika, tu saki, nav sports un politika. Nav, kā nav. Viņš ir cilvēks, kurš spēlē, nerunā, viņu nedrīkst rādīt. Nu, nē, nu viņi varbūt nevar pieminēt. Tas ir mēs kā, viņi komandētāji pieteikt, viņa nevar pieminēt viņu uzvārdu. Jā, nu, bet kā Navaļņa nevar nepieminēt. Ar Šaibu ir spēlētājs numurs. Ar desmito numuru. Desmito numuru. Un Rangers spēlē. Un Rangers, jā. Kāds viņam uzvārds, mēs nezinām. Bet viņš pagaidām labi spēlē. Bet kā, klausies, bez izņemot, ko? Nu, kaut kas. Nē, labi. Bet ko tas liecim par viņu? Tas nozīmē, ka viņš nebaidās no tā, nācies, kas var... Nācies, kas viņam sievi. Viņam kāds, kas viņam ir tā bet, teikt, ja vīrtēks. Značoks trenējas Spartak. Jā, un viņam saka, nu što ti bija tam... Nu, es domāju, Snarokam par to vispār nav nekā. Nē, nu... Nē, bet es domāju, ka viņš iekšēji arī... Bet es iedomāju, šim Džekam galvā, kas notiek, kāda viņam ir drosme? Pateik to. Nē, es to pateikšu viens. Viņš ir brīvs cilvēks, viņš un jaunā paudze. Ovečkins un visu Kovaļčuk, vecā paudze, es domāju. Jā. Viņi ar Putinu iesāk, ja? Kad Putin arī pabeigs. Jā, nu, bet šitas čals iznāca, viņš redz sabiedrībā to netaisnību, un viņš vienkārši pasaka. Es zinu, ka es tāds pats būtu. Tāpēc, un pasties, numurs arī. Jā. Un numurs arī. Jā. Panārinam maglē, ja? Dod, vēl. Es domāju, Latvijā viņam fani tikai augs. Latvijā viņam ir fani. Viņš varētu uz Latvijas izlases pārnākt. Jā, nekas pretī nebūt. Tas tik būtu notikums. Labi. Es domāju, viņu pieņemt. Mēs skaitam naudu. Šis ir raidījums, kas ir ar matemātikas novirzienu un ekonomiku. Ja mēs tikko skaitījām, ka katram 100 miljonu tad lielai cīņai Fjūrijam un Joshua, mēs varam paskaitīt naudu Barcelonai. Nu, tur iet vispār, es teiktu. Tiem... Tas, kas tur notiek. Cik ilgi vēl būs tas klubs? Nē, tas, ka tur tikko parādījās informācija, ka Messi samaksājuši 550 miljonus 4 gados. Šis iepēc. Messi? Jā, 100 pār miljonus gadā. Un ka viņš ir izputinājis Barcelonu. Nu, parādījās tas Madrides avīzē. Jā, okay. Nu, skaidrs. Vēl nav zināms, vai tā ir taisnība. Nav, bet jau Messi juristi jau sūdz tiesā Bars par tādu informācijas izplatīšanu. Vai tā ir taisnība, vai taisnība, neviens nezin. Klubam ir parāds 1 miljārds. Nē, viņam ir kredīts saistības. Pelna viņa gadā pagājušajā gadā nopelnījuši 700 kpk miljonus. Visvairāk. Bet, kas ir interesanti, kad viņi jau bija plānojuši 850 miljonus. Jā. Un tos 140 ir iztērējuši. Zin, kā vienmēr saka, ka tu ieplāno pandēmiju nosit. Bet visiem klubiem tās problēmas. Bet tiem, kam ir lielāks problēmas. Protams, šogad būs viņam... vēl trakāk, jo nav skatītāji. Nē, un jā, un tas ir interesanti, kad pa decembri viņam algas nav izmaksāts. Oho! Jā, tas, man liekas, pirmo reizi vēsturē, jā. Pēc ilgāk laika. Tā kā... Nu. Ja sakosim līdz, bet es domāju, ka nu. Tikko izskanē informācija, ka Messi paziņošot, ka viņš man pārsiet prom. Par Messi mēs vēl runāsim. Jā, runāsim, jā. Par Messi mēs noteikti runāsim, bet nu, tā teikt, nu, nav jau tā, ka tie futbolisti ēd grauzdiņas tagad. Nu, pietiek viņam Nē, nu, naudiņas. Visējuši viņš, jā. Neiet runa par to, viņam arī tur neviens nepukst. Jautājums ir tas, ka žurnālisti atklāja, Nu, un viss palaiž, un mēs visi Labi. Lai Barcelonai izdodās dabūt naudiņu, viņiem to vajag mums lielu aiciņu. 2 minūte. 2 minūte. Tad mēs ejam elpot svaigu gaisu. Nu, ko, laika atskaiti sākusies, lai žo... Braucam tālāk. Aprie busi nagla. Mēs šajā sērijā runājām, ka politika un sports diemžēl iet roku rokā, bet izrādās, ka nav arī noilgums. Ir pagājuši 75 gadi kopš otrā pasaules kara, bet šobrīd Bundeslīgas komandas cīnās pret holokaustu un Hitlera politiku. Viņš ir nemirstīgs. Nē, bet kas man insē, ka pēdējā laikā visāk sports un politika, viņi neiet rokas rokā. Kā tad? Bet apskaties, es nezinu, nu ir 75 gadi palikuši. Ja, es saprotu, Krievijā tur ir cilvēks pie varas, kuram ir dziļa trauma pa otro pasaules karu, un viņš vēl piemin līdz šiem brīdim. Bet vācieši, kur jau ir diezgan labi nostājušies šie attiecībā pret Hitleru politiku, ja, vēl joprojām, ja, un vēl caur Bundesliga, caur populāro sportu veidu, šādu lietu atgādinās. Es saprotu, viņiem tā kā draud tā lieta. Kad, vai kas, vai arī sabiedrībā sākuši šupoties, vai ir parādījušies Hitlera atbalstītājs? Nē, es saprotu, kā tā nav. Lai kā mūsu tā? Skatītājs saprot, tad situācija sakoja spēles laikā, ja? Kas tur saukļas, izteikt, kas tur ir? Es nezinu, es tik saku, kad viņi taisa kopē Bundesliga kopā visām komandām. Es domāju, tā ir akcija. Kā akcija tā ir? Saprot, tad atcerēties, kad, nu, kādi bija tie laiki?
Nu, un paskatīsimies, kamēr notiek šī akcija, ļoti labi tiek pārdot grāmatu mans ceļš. Jā, jā, mans ceļš labāk atcīta. labi, labi, ok. Bet tie laiki garām, visi mans ceļi var norakt viņiem. Varbūt vienkārši vācieši domā un atgādina pasaulē, par ko viņi nepriecājās. Mīkstā nāga. Un turpinām ar Vāciju, turpinām ar futbolu, konkrēti futbolistu. Ozils. Ļoti labs pasaules čempions. Pasaules čempions dodas prom no Arsenāla. Viņš jau ar baigo pompu aizbrauc uz Reālu, pēc tam viņu pārdeva uz Arsenālu. Tur viņam bija konflikts un traumas un vispār galva pilnīgi maksāja nenormāli naudu. Viņš tur bandītiem kaut kas bija tur. Ne? Un viņš nespēlēja. Un tagad vispār ar viņu, man liekas, Arsenāls laimīgs, viņš aizgāja uz Fenerbahču. Bet viņš aizgāja uz Fenerbahču, viņš ir Vācijas turks, nu, ar ko Vācija jā. Baigi lepojās, nu, ot, ka mums tur tāda minoritāša. Nu, Francijā sen pat to neuztraucās, jā. Bet Vācijā tomēr, nu, vācieši ir diezgan tādi, ka teikt, nu, nacionāli noskaņot. Bet redz, šitas cilvēks pasaka, ka viņš vairāk Vācijas izlasē nespēlēs, nezinu, vai viņi nespēlēs, vai viņi ņemt vai neņemt. Vai par to ir jautājums, jā, un viņš ir tagad, es domāju, varēs Erdoganam pakaļ laizīt, jā, tā kā. tu zini, kas ir Erdogans, jā? Bet kāpēc bija jāpasaka tā otrā teikuma daļa? Nu, tāpēc, kad ir baigās nesaskaņas. Tāpēc jā, es saprotu, bet tev nebija cita un Eiropas politika. Tev nebija cita valdība. Nu, mēs šeit varam runāt. Jo, mēs varam. Ok, Ozil, tev maza nagliņa. Au, pa nagiem dabūju. Turpinām par futbolu. Ozies, tu zini franču valodu? Tu zini franču valodu? Dažas teikumas zinu. Es zinu. Je m'appelle André. Jā, ok. Et je t'aime, Valdī. Maleģiet. Alain Delon. Alain Delon? Jā. Alain Delon? Peugeot? Jā. Kausies? Paris? Jā. Peugeot? Paris? Cik tev vajag? Kausies, man draugs, tu man pasaka vienu lietu. Pagaid. Ja tu ģimenei mācītos franču valodu. Visa ģimene runā. Nē, ja tu paņem skolotāju, franču valodu skolotāju, ko lai es varētu padomāt? Kā inteliģenta ģimenī. Ā, labi. Vai man jāfilmēs būs franču kino? Bet sportā ir tā, ka kāds tā, ir izņuhojis, ka mēs... Izņuhojis, kas nu, kaut kā, nu, kas labi. Izņuhojis, kad mēs ir ģimeni katru dienu nākamajiem franču valodas skolotājiem māc. Un sākuši domāt, tas ir intelekta pacelšana vai Park Saint-Germain. Un tagad okay. Saprot, jaunais prezidents Laporta, kas būs, ka, esam citu man taisījuši arī pārēdi pa prezidentu vēlēšanām, ja, ir izvodas. Kur tu esi aizgājis? Nē, nu viņiem okay. Ir trīs, nu, trīs... Jā, kārts, jā. Jā, jā, bet... Kandidāti. Trīs kandidāti, un viņiem gan interesanti savas programmas, jā. Bet kas ir interesanti, ka viņš apvainoja to PSG, nu, ka viņi tur baigi agresīvi uzvedās jā. Un grib viņu paņemt uz to turien. Bet, nu, Manchester City ar Guardiola, es domāju, tā paša rindā stāv, tā kā... Ok. Mēs okay. Arī pieminējam šodien, nu, ka viņš paziņos... Bet kur viņš paziņos, vai tā gan ir tomēr intriga? To tu neesi izņuhojis? Nē, es ar citu uzdošu tādu jautājumu, arī ļoti labi intrigas ar citu. Labi, labi. Ļoti kur labi. Viņš aizies uz PSG vai Manchester City? Jā, labi. Mācoties franču valodu. Vienkārši viņš ir liels romantiķis, jo mēs jau zinām, ka franči ir labāki. Ok, Messi, lai būtu kā... Bet viņš varētu atļauties. Jā, es domāju, viņš noteikti. Messi, tu izputināji gan rīzē Barcelonu, bet ļoti labi. Bet franču skolotājiem samaksās. Es domāju, noteikti. Super. Izņuhojas. Tev ir divi jaunvārdi. Vienā no sērijām bija velikāni. Kas ir velikāni? Velikan? Tagad izņuhojas. Nu kā, tu atceries bija krievu. Šitās te kādas vārdas nedrīkst. Jā, jā. Taisīsim jā. Savu. Taisīsim savu tabuliņu, ja? Okay, no mūsu vārdiem. Ok. Dāmas un kungi, nākamā ir pēdējā nagla, bet es nezinu, kādēļ ģenerāls ielicis šajā pēdējā naglā cilvēku, kurš gāž rekordus. Runi par Kaspar Daugavi. Nu, tā ir pēdējā ziņa. Ā, pēdējā. Nu, kausies, tas nu, nav bijis nekad. Kaspars Daugaviņš ir uzstādījis jaunu NHL, KHL rekordu. 45 punkti. Jā, viņš 45 un būs vēl noteikti. Bet paskaidz, cik viss tā brīžs, un bet, nevar tam piesniekam tik pāri. Bet paskaidz, cik ilgi bija 44. Jā, 44. Jā. Un Miķels pat bija, jā. Jā, par Kasparu un viņa fenomenu esam jau runājuši. Tu drīzāk runāji ar gan ar Arti, gan arī ar Vitoliņu. Bet kas būs tālāk? Nē, baigi interesanti. 19-20. Sezonā 40 punkti. Jā. Tagad tikai pa 5 punktiem varu. Kāpēc tas Spartaks viņu atdeva? Iedomājies, viņš bija baigi labā štāsē, un ne, viņš viešā... Bet tas ir tas, ko Hārs teica, ka Kasparam vai katru gadu jaunā komandā, tad iet tie rekordi. Ā, nu tad viņš iesaka... Viņam ir izaicinājums. Tas viņš jau te baigi, tad viņš sarakstāja te labi...
Ne, bet tas Iesēdies, ir prieks. Jā, bet pa katru sezonu apsēsim. 18, 19, 17, 18 vienīgi sezonu. Tas ir, visur viņš ir bet prieks. Topā. Ne, bet Kaspars ir malāts. Tas Davai Kasparam dod lielāku, foršāku nāgli. Kaspar. Kā tu teiksi, man nav žēl. Man patīk viņš, kā viņš spēlē. Kaspar. Tur citi viņš var Spartak izsist ārā no play-off. Viņas pagaidām ir 8. Jā, jā un Spartaks 9. Iedmēst, tev jāatlaid un tu viņas izsit. Lielāko nāgli, Kaspar! Kaspar Daugaviņ! Tu esi blakus šim te varenajam. Dāmas un kungi, seksīgā nagla ir klāt, un te mēs runāsim par sporta veidu, kur jāprāt šaut, ātri slēpot, un tas ir biatlons. Jo bijušais biatlon, tas ir kaut kā internāts. Prezidents. Prezidents. Ibu. Ibu, jā. Anders Besebergs. Besebergs, kurš jau vairs nav, atzinies un pateic godīgi, ka krievi viņam ir piegādājuši prostitūtas, organizējuši medības, dāvinājuši dārgus pulksteņus par to, lai viņš slēptu biatlonistu dopingotājus. Jā. Tātad pagaid, davai parunāsim par seksīgās, ja. Nu viņš jau nav vairāk jauns čals, ja. Nu jā. Tad iedomājies, copēt grūti. Jā, copēt ir grūti, nu pašam nocopēt, nu, pašam nocopēt, jā. Un viņam piegādāja. Es domāju, zikā, baigi interesantā bija no Norvēģa puses, viņš saka, nu, ka viņu ir paņēmuši šīs stīgas, zikā. šīs stīgas. Jā, zikā. Šis vēsais Norvēģis un krievu karstsinīgi. Es gribētu redzēt, kāda viņam bija tā izvēle. Meņu kaut kāds bija, kādām meitenēm var dabūt labu tā no man darīšana. Bet kārumnieks, ne? Ja domāju, cik tas viss ir korumpēts, ja? Ka cilvēki lieto dopingu attiecībā pret citiem sportistiem, jā, ja? Kas jā. Tur skrien. Tu nosēdz tikai tāpēc, ka tev mauks piegādā. Tu iedomājies, vai tur dārgs pulksteņus vai kaut kādas medības organizē. Bet padomā vien, ja? Nu, un tagad viss ir noticis, notiek viņam izmeklēšana, viņam tur šmonutājas mājās, ja. Tu viņš ir atzinies viss, bet viņam nav atraduši naudas pārskaitījums. Tik dumši viņš nav, vai tikai, viņam nesaši ir čemodāniņā. Tikai mīlestības vēstules no meitenēm. Labi. Mauks, nu. Rupekli tu. Nu, došai ne tās lētākās, ne? Nepareizā nagla, un te mēs gribam nedaudz piestāt, jo nekad es tev aizsūtīju. Jā, gribam nedaudz piestāt, jo ir izveikts, tā teikt, uztaisīts reitings, jeb trash talkeri, jeb trash talkeri. Cilvēki, sportisti, kuri laukumā ļoti māk otru motivēt, pazemot un tā tālāk. Un re, kur ir top 3? Bet klausies, ir pārsteigums. Man par šo cilvēku pārsteigums. Nu jā, bet tu filmu tagad redzēji, kā viņš vārējās. Nu kā viņš vārējās, bet laukumā. Nē, viņš, nu jā, viņš laukumā, viņš visu laiku iespaidoja, visu laiku kaut ko runāja. Nē, nu, bet, domāju, ka visi tie, visi tās aptaujas ir, nu, ir personīgi. Muhamed Ali pirmais tās. Nu tas ir godīgi, to es redzēju. Nu tas bija tāds dirsējs, ka tu nevarēji vispār. Viņš tak to nabaga, to Joe Frazier, ja viņš pilnīgi tas ar trīcošām rokām gāja, kā viņš viņu nolika līdz ar pēdējo. Viņš tak sastījās bija ar to, ar visu to Black Lives Matter, ar visu to kustību viņš tur bija, ar visiem tiem cilvēkiem. Nu viņš visus pazama, viņš runāja bez apstāja, viņš tak uz Vietnam neaizbrauc. Kā jā, tur jā. Bija skaidrs. Nu vispār, es domāju, par to šaubu nav, ja? Taisons arī nav. Nu, nu ja Taisonam nav ko teikt, viņš kož? Nē, jā, mēs zinām. Nezinu. Bet man ir interesanti zināt, ko Michaels Jordans, kurš ir trešajā vietā, ar citu, lai skatītāji zinātu, McGregors ir ceturtais, tad ir Mayweather. McGregors arī jau ir. Un McEnroys ir. Nu, es ieliku tā, tos pazīstamos, jā. Tur jau citi bija. Bet, nu, McEnroys arī redzēja tenisā, kā viņš runāja. Viņš tak dzina pa rērām, viņš tur visu laiku lamāja to tiesnešu. Nu, bez apstājas. Labi, bet ko intelektuālais Michaels Jordans citiem spēlētājiem ir teicis? Nu, bet redzēja, ko viņš arī teica par to filmu. Viņš teica, nu, kad tā, pēc tās filmas, visu, jūs man ieraudzīs, iet sliktā gaismā. Jā. Ja, tāpēc ka viņš visur, nu redzēja, kāds viņš, redz, viņš tur, kā viņš pazemoja tos spēlētājus, kā viņš tur runāja tur. Viņš jau došien uz laukumu, jau tur nevarēja viņam mikrofonu pielikt, laikā, ka viņš jā. Tur runāja, bet tie jau cilvēki, kas to zina, ir to aptauju taisīš, viņi jau to zina. Liedz, nu ne visiem ir tā skai, ir jau kaut kāda tumšā bildīte ar kaut kurā. Bum, kāda vēl, jā, bet nu tajā topiņā, ko mums ir atsūtījis, nu ko ģenerāli to esi salicis, tur ir trīs bokseri. Nu, tas jau ir skaidrs. Nu, ja grib... nu McGregors jau MMA, tas tagad dabūja pa gurķi apkūst kad laiki. Kārtīgi. Jā, nu ko darīt? Nu, kādreiz nu, jā, jādabūt. Viņš pa daudz runā. Jā. Ok, ok. Saistībā ar šo tēmu būs arī mūsu nākamais tautas jautājums, bet līdz tam vēl jāpagaida. Jā, pa tautas jautājums arī būs. Jā, ok. Dekoratīvā nagla, pirms kādu laiku jau runājam par vienu superīgo superlīgu, kas būs. Pagalzīt, tagad būs divas superlīgas. Būs tā lielo klubu superlīga un čempionu līga pateica. Kā arī taisīs superlīga? Tikai kas viņam būs tie lielie grandi? Nē, viss tagad sākās lielā spēle.
kurš uz kuru pusi pārvilks, ja? Nu ko, visi baidās, kad viss būs basketbola situācijā. Jā. Ja, nu tagad viņi tais, nu varbūt viņi uztaisīs tādas pašas noteikumus priekšā un pārņems to, kā to situāciju no tās īstās superlīgas. Nu 22. Gadā viņi jāpalaiž. Tagad tie pateik, kā palaidīs. Nu, es godīgi sakot, lielāka intriga nav redzēta. Labi, ja, ka... bet mums ir zināma informācija, ka nu, apmēram ir zināmas 15 no 20. Jā, 15 komandas ir paziņotas, kas būs, jā, kuras būs. Jā, garantētie ienākumi jau bija katrai komandai 350 miljoni. Jā, 350 miljoni. Kur viņi naudu tādu dabūs? Nu, es arī nezinu. Okay, tu... Nu, to, ko viņi paziņo, labi. Mēs jau pasakām, ko viņi paziņo. Labi. Nu, tā organizācijas Super. Komiteja, jā, bet jautājums jau ir... Ir zināma, ka tu vienu komandu. Ko? Tu zini, kādu komandu? Tur ir arī nosaukumi pateikti. 6 Angļu klubi, 3 Spāņu klubi, 3 Itāļu klubi. Divi friču klubi un viens PSG bija, jā, tāds. Un vēl, nu, vēl 5 komandas, nu 20 komandas viņi plāno spēlēt divas grupas pa 10, tas bija pēdējais, ko tur jau katru dienu mainās tā informācija, es nezinu, bet princips ir tāds, divas superlīgas, saku, viena un būs otra, jā. Nu ko, katrā ziņā, nu pagaidām intriga ir galvenais, lai, nu, pēc Bet mēs visu laiku sekosim līdzi un informēsim noteikti, jūs. Jā. Mēs sekosim līdzi un informēsim. Bet nu lai izdodās superlīga, jā. Okay. Jā, nu jau būs točina superlīga. Nu. Tikai nezinu kādu, vai būs privātā, vai būs UEFA. Superlīga. Coda nagla, šeit mēs parunāsim par basketbolu. Protams, atkal jāpiemina Krievī, tā ir CSKA līderis Maiks Džeims. Izkāpies jā, kur spēlē arī... Arī mūsējais. Strēlnieks, jā. Jā ar Šnegeliju. Šengeliju. Man ir pareizi kļūt arī. Šengeliju izkaušies. Strēlnieks berz ar rokas, strēlnieks tiek uzreiz spēlēt. Tad ko viņi nesadalīja? Nē, jaunājums bija tā, viņi zaudēja Fenerbahčē, viņš atnāca dzērtuvēt. Nu, kā rakst, es jau nezinu. Mēs neko nezinām. Mēs neko nezinām. Kā rakst. Nu, nesot izkāvies vai nu, tur smagas attiecības ar Gruzīnu. Nu, Gruzīnam ar sarkanās asins, ja, buļ, ja, varbūt, jā, kurā katrā brīdī. Ja. Karsti. Un sanāca tā, ka to Džeims diskvalificēja uz divām spēlēm. Ja, tagad. Un tad viņi atkal atvēl kapakaļ, bet bija brīni, ka viņi gribēja atlaist. Bet redz, ka viņi divas spēles zaudē un tur sākās problēmas. Un viņš tomēr ir kāds komandas līderis, viņi atpakaļ tā kā, dabūja. Jā. Bet fakts ir tāds, ka tas aizgāja baigi, nu, visi iespaidoja visu to komandas ķīmiju un visu to attiecības, bet nu, viņš ir tāds individuālis, tā kā es domāju, ka mums būtu ļoti interesanti tomēr zināt, ko tas viss beigsies vēlāk. Atzīsties, tu kādreiz esi ģērbtojies izkāvies? Nē. Ne ar vienu? Nē. Es redzēju, ka izkaujās ar vienu? Nē. Nē. Nu. Basketbolā nē redzējis. Kur tad? Nav bijis. Ko? Kur tad? Nu, tāpēc, ka ir treneri, komanda, nu, tad neviens neļaus kauties. Ir cilvēki, kas nu, var kā saka, Novest. Pastrīdēties. Ja? Labi. Bet nu, gan jau čaļi ieiet pa vidu. Kamēr es situ nagliņu, kā iet strelniekam? Tu vairāk uzspēlējies bija? Nē, nu, bija? Viņš tiek pie spēlēšanas un drīz jau nāks izlases. Redzēs, nu, doši vien viņi neatlaidīs, bet tāpēc, ka nu, tur jau tā spēlētāja maz un ambīcijas okay. augsts. Un viņi no pirmās vietas ir nokrituši no Eirolīgas nostāvēm. Labi. Braucam tālāk, paspēsim. O, laiciņš, draugs, pietiek runāt. Labi, cēlies un ejam mārā. Iedzert tēji. Ejam mārā. Esam atpakaļ gaisā, mums nekas daudz vairs nav palicis, ko stāstīt šoreiz, bet ir interesantas lietas. Ieskatāmies vēsturē. Eriks Cantona un viņa slavenais sitiens fanam. Tu zini, kas ir Eriks Cantona tagad? Dāpēlies puisīt, onkulīts. Aktieris, slavens aktieris, franču aktieris tagad. Viņš uzņemās daudzās filmās. Draugs, tava profesija, Andrija. Viņš ir karatists, to es zinu. Es tev nosaukšu vasaru, iegooglē Eriks Cantona un cik viņš ir filmās. Es domāju, ka tevi kaut kādi fani, futbolists un vēl aktieris, un tu nezini. Es nezināju. Kur tu dzīvoji, Dallas teātri? Viņš tik sūdīgi spēlē, ka es neesmu ievērojis. Bet apstāj, šitas bija leģendārs brīdis. Pirms 26 gadiem šodien. Jā, nu, jubilējis, nu, vajadzētu atgādināt tautai, ka arī tāda laika notika, ka spēlētājs izrubīja vienu, viņi diskulcē uz ilgu laiku, jā, soda nav uz visu. Bet, nu, došai, ko viņam, man baigi incēk, ko pateic, viņam tas jā? Pateic. Jā, es domāju, ka nav noslēpums. Ko viņam pateica, ka šitā jārubi ārā? Vēlsies, kas pa lēcienu? Jā, bet nu, viņš arī bija odjos personība futbolā. Viņš bet domāju, viņš bija labs. Jā. Viņš, nevēl, viņš tagad ir aktieris. Es tik slāvināts, viņam tas slāvināts, ka viņš klausies, loci nu, augšā, kā nu, krekliņam vienmēr bija uzlocīt uz augšā. Tagad tev tagad? Mani bītlēni.
Bet klausies, kā tu vispār nokomentēt šitā? Nu, nē, nu, es nezinu, man es nevaru. Tas ir Anglijā, piemēram, nu, citreiz, kad rāda nu, tos apskatus vai, piemēram, tiem futbolistiem, kad viņi izsit tos stūru sitienus, tas skatītājs ir tur pat viņš bakus. Viņš ir iespļaut ar viņam. Viņi visu kaut ko bet tur sāk. Bet tur tagad ir kameras, tagad nē, tur nu, tagad jau vairs nē. Vairāk nevar kādreiz. Skatītāji arī nav, bet nu, kādreiz es atrodos, ka… Paskaties, tie priecājās. Jā, jā, tie vēl nesam. Paskaties, tas priecājās. Šis rīz meklētājs… Apsies uz šito. Pagā. Ei, tu novedzīji. Bet baigi interesanti tomēr tās bildes, kad… Paskaties, cilvēki nevar saprast, kas tas īsti nāk. Bet ko tu māc bērniem? Nu, redzi, ka bērni ir un paskaties, zem, meite, nu, tik interesanti. Krūsnagliņ, kantonā. Iedodam nagliņu un ķeram. Arī tādi gadījumi bijuši futbola pasaulē, jā. Jā. Bet, nu, Andri, nu, ko? Ieguglē un apsties pa Erika Cantona filmam un apsties tu... kādu. Tas ir labi bojīgi filmas, no cietumnieks un tā. Un šit... Man patīk. Tu man esi pārsteidzis kaut ko jaunu, bet laiks pieķerties tautas naglē. Pagājušo nedēļu izskanēja informācija par to, ka Rēzekne varētu būt laba vieta, kur uzņemt pasaules čempionātu, jo mums vajadzēs uzņemt regulārī jautājumus. Kas bija Lācītim konkrētošanas domāts Mārtiņš Bonders? Ja? Aiz ādas nosaucot Rēzekni par pasaules čempionātu hokeja vietu. Nu ko, diezgan raibas bija atbildes, sāksim tad atlasiem. Valdis, tas, kas neesi tu. Ja 10 reizes pēc kārtas ātri saka Reize, René Fāzels izklausās pēc Reizeknes. Ļoti orģināli. GZ, liela impotence, oj, nekompetence. Spēlē ar vārdiņiem, malacis, jā. Nesekmīgais. No Rīgas braucot paņemot pauzi Koknesē, skaidrs prāts neprādīsies ātrāk par Reizekni. Tas, laikam, ir veicis pētījumu. Nu ko, tas arī viss, jā. Nu ko, kuram mēs dodam? Nu tur arī bija visādi, nu jādod pirmē, visvairāk laika. Visvairāk laika, četri. Jā, bet jā, bija arī tur tādi, zini, apvainojuši ļoti daudz. Rene Fāzels, Rene Fāzels, Rene Fāzels, Rene Fāzels, nesaudzē. Bet atgādin, ka būs labs jautājums arī šajā. Jā, gatavojieties. Esiet radoši, jo mums ļoti patīk jūs radošais, super. Nu ko, jāiet rakt sniegs? Pai, sniegs ir labs. Bez of foršas ziem. Mazi mīnusi un daudz sniega. Viss, ja. Un zeķītis novērts, vai es tev nopirku? Davai, tad mēs. Čau.